te jācenšas gūt vārtus. Vadims Gaiļis tiek nomainīts, viņa vietā Staņislavs Pihockis. Epizodi līdz galam. Nē, nē. Te nu veiksme. Veiksme mūsu sabiedrotā un šķiet, ka Kuplovs Aginskis. Izdarīja visu, kas bija viņa spēkos, un varbūt pat nedaudz vairāk, lai bumba piekto reizi neielidotu mūsu komandas vārtos. Nē, tas bija iznākušais uz maiņu. Spēlētājs tas bija Pihockis, stūra sitiens. Nē, Krievijai ar zīmuli jau droši var ierakstīt 6 punktus pēc šīs olovas. Pihockis. Daudz nedomājot citu bumbu. Būs iespēja Gramovičs par tālu atlaist bumbu un līdz ar to tā zaudēta. Pihockis. Labi. Maiņa kustība tika prom no. Pihockis tomēr paspēja iejaukties šajā. Krievijas komandas futbolists saspēlē un izjauk to. Rugins, Pihockis stāli pies. Oleks, Timo Pejens, ir nākamais.